Re, viss ēters ir te! No šodienas pie Latvijas kara muzeja vecrīgā apskatāms orļiks, jeb ērglēns. Tieši šādu vārdu Ukrainas bruņoto spēku karavīri devuši afītus automobīlim, ko viņiem ziedoja Latvijas sabiedrība un uz fronti nogādāja Twitter konvojs. Pusgadu kalpojas 93. Mehanizētās brigādes vīriem, ērglēns, diemžēl, ir gājis bojā. Taču tā daudz ievainojuma ir vēl viena liecība par Krievijas sāktā kara nežēlību. Un turpināja Kīnca. Cietis raķetes triecienā ar vienu aci jeb lukturi, ērglēns stāv pie kara muzeja. Viens no 850 auto, ko Twitter konvojs nogādājas karotājiem. Tad, kad tie karēvi par viņu stāsta, tas ir, nu, viņi stāsta kā par cilvēku. Darīts ar viņu, saprot, ir viss, sākot no baļķu vešanas uz ierakumiem līdz ievainotu evakuāciju un teritoriju tīrīšanu orkiem ar ložmetēju. 93. Brigādes karēvji uz Orļika sāniem atzīmējuši visas vietas, kur karots. Ohtirka, Sumi reģions, Izjuma. Orļiks noturējās pusgadu. Frontas auto tas ir ilgs laiks. Skatoties ziņu, tu var apmēram apjaust to briesmu spēku, teiksim tā, kas tur ir, jo te jau arī viņam raķeta nav trāpījusi tieši. Viņa ir trāpījusi blakus, un otrā pusē var redzēt, kā tās šķembas ir cauri visai mašīnai izlidojuši ārā uz otru pusi. Diemžēl, es, lai kā man gribētos zināt precīzi viņam Latvijas daļas stāstu, es to nevaru, jo viņš no tā laika, kad bija pilnīgi viss vienalga, un sūtīja visu, ko varēja sūtīt. Orļiks visticamāk par ziedotāju naudu ir pirkts ārzemēs, Skandināvijā, jo sākotnēji brīvprātīgi apvidus auto meklēja visā Eiropā. Vēlāk cilvēki sāka ziedot savus auto. Bet atpakaļ Latvijā nonāca, pateicoties Rēļņa Posņika jokam. Viņa atsūtīja bildes ar to mašīnu, un mēs tikai pus pa jokam teica, ka nu, mēs samainīsim pret jaunu. Apšaudes ir neapstājās, un mēģinājām atrunāt, ka nu, riskēta dzīvība pilnīgi noteikti nevajag, lai viņa dabūtu, bet viņa kaut kā bija tā. Ar to aizsvilušies, ka tomēr ielīd viņai pakaļ. Karā cietušiem auto reti, kurš spēja paiet garām, neapstājoties. Tā mašīna izstās ļoti demolēta. Izstās, ka iet karsts. Prognozēt ir grūti, jācer uz Ukrainas uzvaru. Mēs tiešām būdos itu dvēseles. Es vadu Rožu kroni Svētās Marijas Magdalēnas baznīcā un katru dienu lūdzamies. Mūsu brīvības mēneša novembra lietus skalo ērglēna brūces. Pagaidām auto apskatāms pie kara muzeja, vēlāk to izstādīs muzeja telpās. Twitter konvoja izveidotājs Rēns Pozņaks 18. novembrī saņems 3 zvaigžņu ordeni. Tas ir ordenis visiem, kas ir kaut drusku kaut ko pielikuši, lai Twitter konvojs dzīvot maniem kolēģiem un visiem brīvprātīgiem, jo es jau esmu tikai aizberga redzamā daļa. Un arī šo, tāpat kā katru piekdienu, Twittera konvojs no Rīgas vedīs kārtējos apvidus auto Ukrainas brīvības cīnītājiem. Aija Kīnci, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.